Spīdējot lietumu un vējiem, arī šogad Aglonā pulcējās ap 100 000 cilvēku no dažādām Latvijas un pasaules vietām, lai vienotos kopīgā tautas krusta ceļa lūkšanā un svinātu Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkus. Dažādi ir ceļi, kas šos cilvēkus atveduši uz Aglonu. Vien turp dodas kopš bērnības, citam svētceļojums mudinājis mainīt visu dzīvi pusmūžu gados. Plašāk Latgales kolēģi veidotajā sižetā. Tāpat kā daudzi citi svētceļnieki, arī Jāzeps uz Aglonu dodas kājām. Jau vairākus gadus viņš no dzimtā Viļakas novada Šķilbērniem brauc uz Liepāju, lai no turienes dotos garajā svētceļojumā pāri visai Latvijai. Atgriešanās pie Dieva izmainījusi viņa dzīvi. Gondariešana, lūkšana, grāku izpirkšana, to jau saka, ka grākots bija. Nu, atvāk, atsagrīzis esmu, divs ir palīdzējis citiem cilvēkiem parodiet. Kā ar divā spāku var tomēr satikt vaļiem uz pareizo ceļa. Katrs cilvēks, ejot šo krusta ceļu, atrod tur savu dzīvi. Ja esam slimi vai veci, vai mūsu dzīvē ir bijušas neveiksmes, došanās krusta ceļā liek mums apzināties, ka šajā ceļā Kristus ir kopā ar mums. Ir tāda napīcīšamība visu laiku valktūmā un tāda vajadzība, lai es būtu šeit Aglonā. Jo es saprotu, ka mana sirds to prosa. Un augst vienmēr pēc Dieva tūma, un Aglona ir īpaši tāda svāta vīta, kur sirds jūt dziļu tādu īkšēju porliecību un mīru patiesībā. Tī svātki ir ļoti skaisti man personīgi, un es domāju, vispār katoļu baznīcai tī ir tādi kā gorīga atzimšana. Tū, ko mēs te redzam Aglonā cilvēku pīpliudumu, un cilvēkus, kas atsevirās, lai tik tīšām tiktu garīgi pīpildieti, pabaroti garīgi, lai var nest tu vāloks šo svietību savam ģimenem un iznest visā Latvijā, es domāju, tādi, ka kļūst par Latvijas sirdi tīši šim uz svātkos piegļūnas divumotas. Tautas krusta ceļa meditācijas šogad bija veltītas svētīgajam bīskapam Boļislavam Sloskānam, kuram nācās izciest padomju represijas. Svētceļojums un piedalīšanās krusta ceļā ļauj sastapt pašam sevi kļūt cilvēcīgākam, aizdomāties par savu valsti un iepazīt cilvēkus sev līdzās. Tādēļ katolicīgajai gadus dodas uz Aglonu, lai to īpaši sajustu. Dace Dambe, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.